Re, viss ēters ir te! Labrīt, šorīt valsts lielākajā daļā debesis ir apmākušās un pat labam lietus mākoņi koncentrējušies Kurzemes vidienē, tāpat arī valsts centrālajā daļā. Valdošais mērens – dienvid rietumvējuši, kas Kurzemes rietumu piekrastē pat labam pastiprinājies brāzmās līdz 10-12 metriem sekundē. Un gaisa temperatūra šobrīd Kurzemē plus 8 plus 10, valsts centrālajā daļā plus 12 plus 13. Valsts austrumos šobrīd gaisa temperatūra svārstās no plus 9 līdz plus 13 grādiem. Dienas pirmajā pusē saglabāsies pārsvarā apmācies laiks un lietus zona no rietumiem šķērsos valsti uz austrumiem un dienas gaitā galvenokārt Latgalē iespējams arī pērkona negaiss. Bet dienas otrajā pusē jau debesis pakāpeniski skaidrosies un nokrišņi vairs gaidāmi vien valsts austrumos. Dienā gaisa temperatūra Kurzemē no plus 11 līdz plus 14, valsts centrālajā daļā tā paaugstināsies līdz plus 15 grādiem. Savukārt valsts austrumos gaisa temperatūra plus 10 plus 15 grādu robežās. Un būs mērens rietumvējuši, kas pastiprināsies brāzmās līdz 12-17 metriem sekundē. Par laikapstākļiem Rīgā, tad Rīgā rīts ir apmācies, ik pa brīdim nedaudz arī līņā, un dienas pirmajā pusē ir gaidāms arī īslaicīgs lietus, bet dienas gaitā debesis pakāpeniski skaidrosies un arī nokrišņi Rīgā mitēsies. Šobrīd gaisa temperatūra plus 12, dienas laikā tā paaugstināsies līdz plus 15 grādiem uz vakar pusi, plus 11, plus 13, bet jāteic, ka arī Rīgā ir gaidāms brāzmains rietumu puses vējš, brāzmās līdz 10-15 metriem sekundē. Un vēl par laikapstākļiem kādu gaidāmi turpmākajās dienās. Tad naktī uz piekdienu. Neliels mākoņu daudzums galvenokārt valsts austrumos ir gaidāms īslaicīgs lietus, bet saglabāsies brāzmains vējš gan naktī, gan arī dienā. Naktī plus 7 plus 10, dienā no plus 10 līdz plus 15 grādiem. Un līdzīgi kā naktī, tā arī dienā galvenokārt valsts austrumos ir gaidāms lietus. Savukārt naktī uz sestdienu un sestdienu jau plašāka nokrišņu zona valsts šķērsos no valsts rietumiem uz austrumiem un daudzviet ir gaidāms arī īslaicīgs lietus. Naktī gaisa temperatūra plus 4 plus 8, dienā no plus 10 līdz plus 15 grādiem.